Metot to tematisko arku, es arī gribētu padalīties ar savu pieredzi akadēmiskajā darbā un aizņemšanos. Man savukārt bija viens līdzīgs, tas Stradiņu universitātē, lai dzīves nebūtu divens, bija diezgan sen, kad arī bija jāiesniedz visādi kopsavilkumi. Un man tika iesniegts latviski viens kopsavilkums, kas man likās tāds arī pārāk glūts un pārāk smoks. Droši vien, ka es varbūt arī nebūtu to tā uztvēris. Līdz tam mirklim, kamēr tajā tekstā parādījās vārdi ekscelences dāmas un kungi, kas īstenībā bija kaut kāda Verheugena runa, kas bija nospērta no ārlietu ministrijas mājaslapas. Un tāpēc es jums saku ekscelences dāmas un kungi. Tad, lūk, es esmu šeit uzaicināts tajā kapacitātē, ka man ir jārunā par uzticības kredītu tādā politiskā aspektā. Un no tāda viedokļa es domāju, ka tā... Līdz šim pasākumam īsti nebija aizdomājies, vai tā ir tikai tāda, nu kā saka, virspusēja metafora, ka mēs ļoti bieži runājam, piemēram, par to, ka politiķiem tiek doti kaut kādi uzticības kredīti, piemēram, tas, ka viņi tiek ievēlēti, tad, piemēram, pirmās 100 dienas viņus nekritizē presē, un arī, ja mēs paraugamies uz tiem reitingiem, tad mēs redzam, ka tradicionāli kaut kādu laiku pēc vēlēšanām turās, un cilvēki tic tam, ka tagad mēs beidzam, esam ievēlējuši kaut ko tādu, kam mēs varam uzticēties, un tā tālāk, un tā tālāk, un vai tam ir kaut kāda, nu, padziļināt nozīmi, tas ir vienkārši, nu tā saka, nu, kāda runas forma, ka mēs tā esam pieraduši runāt, un tad rezultātā mēs tā arī runājam. Es domāju, ka beigās nonāca pie secinājuma, ka uz to var raudzīties, uz politiķu un vēlētāju attiecībām, vai uz politiķu vienkārši un sabiedrības attiecībām no šīs kredīta aizņemšanās perspektīvas, jo politika nešaubīgi viena no tām lietām, kur ir darīšana ar uzticēšanos, un īstenībā jūs varat strādāt šajā profesijā tikai tad, ja, kā saka, klients jums uzticās. Jums noteikti ir sanākušas darīšanas dzīvē ar diviem citiem profesiju veidiem, kur ir ārkārtīgi svarīgi, lai būtu uzticēšanās starp, nu, kā saka, patērētāju un pakalpojumu sniedzēt. Pirmkārt, protams, ārsti, vai ne? Iedomājieties, cik ārstam šosmīgi grūti strādāt, viņam neuzticās. Un advokāti, vai ne? Kas ir divas tās lietas, kur tā uzticēšanās ir klātesoša, un tad, protams, no politika savā ziņā ir kaut kas ļoti līdzīgs, jo arī tur, no, ja šīs uzticēšanās nav, ir vienkārši grūti strādāt, un tā sabiedrība kopumā var būt beigās diezgan neveiksmīga, tieši tādēļ, ka, no, arī, kā jebkurās citās šādās uzticēšanās ir vajadzīga, bet viņas trūks, tad nu, tas rezultāts droši vien nav tas pats spožākais. Politikas zinātnē, ja es te varu kaut kā eksemplificēt to politikas zinātni savā personā, tad politikas zinātnē mēs parasti runājam par tādu lietu kā leģitimitāte. Un leģitimitāte tādā, nu, kā saka, vienkāršajiem vārdiem runājot normāli cilvēku valodā, tas nozīmē, nu, cik lielā mērā, teiksim, sabiedrība vai nu visu vai kaut kādas sabiedrības grupas ir gatavas pieņemt, ka tas ir ok, ko dara tie tur augšā. Ne tajā ziņā, ka visiem vajadzētu būt šausmīgā sajūsmā par to, ja, bet ka viņi saka, ok, nu viņi tur ir, protams, kaut kādi, nu, varbūt nevienmēr rīkojās pareizi, un viņi tāpat tās kļūdās kā jebkurš cits cilvēks un tā tālāk, bet beigās, nu tas, ko viņi dara, nu tas ir ok, un es esmu gatavs to pieciest un saku, ka, nu, tā ir normāla politiskā iekārta, nu, ne viņi nav ideāli, bet... Un no tāda viedokļa raugoties, mēs Latvijā, protams, ievērojam to, ka šis leģitimitātes trūkums, tas, ka lielākā daļa cilvēki ir pārliecināti par to, ka tas nav īsti ok, ja? Ir diezgan sajūtams. Mēs redzam pēc visiem mūsu reitingiem, ka mūsu cilvēku spēja uzticēties pašu it kā vēlētajiem politiķiem, kas ir tie, kas lemj par mums tur, nu, parlamenta līmenī, valdības līmenī, pašvaldību līmenī, ārkārtīgi zem. Tāda, nu, teiksim, tādā Eiropas vispārējā salīdzinājumā, nu, viena no pašām zemākajām, kā man viens pazīstams žurnālists, neteikšu, kurš izteicās privātā sarunā, ka, nu, teiksim, to cilvēku īpatsvars, kas Latvijā uzticās valdībā, ir apmēram tikpat liels, kā par Adolfu Hitleru nodoto balsu daudzums potenciālās Izraēlas parlamenta vēlēšanās. Respektīvi, nu, ka tas drausmīgi zemi, tas patiešām arī tā ir, vai ne, ka mums ir ārkārtīgi maz to, kas ir gatavi nu, atbalstīt šo valdību. Un tad, nu, kas nozīmē to, ka īstenībā šīs uzticēšanās nav, un cilvēki pēc kaut kāda laika, pēc vēlēšanās, ir diezgan ātri tendē zaudēt jebkādu, nu, tā teikt, šo kredītu. Viņi saprot, ka, nu, īstenībā tas
resursus, ko viņi ir ieguldījuši, ejot pie tām urnām. Lielos vilcienos ir izniekots, un mēs vairs neticam tam, ka tas ir bijis labi. Un šajā ziņā man ir tāds sajūta, ka mēs esam principā to pazaudējuši, ka mēs esam pazaudējuši naudu kaut kādā ziņā vai kaut ko tamlīdzīgu. Mēs esam pazaudējuši to savu balsi, ka mēs nobalsojām tieši par to, un mēs tam vairs neusticamies, taču tur, protams, parādās arī būtisks atšķirības starp to, kā mēs domājam par kredītu ekonomiskā finanšu nozīmē no šī uzticēšanās kredīta politiskā nozīmē. Ir skaidrs, ka, nu, ja mēs runājam par kredītu tādā, nu, tādā nozīmē, kā to nodarbojās SEB banka, piemēram, ja, tad SEB bankai ir pietiekoši daudz efektīvi instrumenti, kādā veidā viņi var, nu, to maksāt negribīgo kaut kādā veidā, tomēr piespiest to darīt vai no katrā gadījumā atlīdzināt to, lai tas zaudējums pašai bankai nebūtu pārāk liels. Ne? Savukārt, kas attiecās uz politiku un uz demokrātisku politiku, tai skaitā šādi instrumenti ir ārkārtīgi maz. Un stingri ņemot, nu, nāk tas oficiāli, ko mēs varam darīt, ir mēs varam gaidīt tikai nākamās vēlēšanas un, nu, tad balsot par kaut ko citu, šādā veidā parādīt, ka jūs to kredītu, to, ko mēs jums uzticējām, mēs esam paspēlējuši. Mēs to esam izniekojuši un tas patiesībā ir, nu, mēs vairāk jums neaizdosim. Ne? Tas tā kā te tik valdes runājas par to, jebkurš tik runājas, vai Klaus tik runājas par to? Nē, ok, tam ir nozīme. Katrā argumentā cilvēks pats ir klātesošs. Par to piecīti, ka nāk aizņemties. Vai ne? Pirmo reizi pie jums atnāks tas kaimiņš, ja? Jūs viņam iedosiet visdrīzāk. Vai ne? Nākamajā reizē, kad viņš nebūs atdevis to pirmo piecīti un nāks prasīt otro, nu jūs varbūt arī ar sagostiem zobiem, nu labi, nu vai ne, lai mīļā mīļā, labā trešo reizi jūs viņam nedosiet. Vai ne? Politikas kontekstā tas posms ir tie vairāki gadi, un tad, nu, mēs redzam, ka mēs Latvijā esam diezgan ilgspējīgi dzīvot ar tādu, nu, kā saka, zemu uzticēšanās līmeni, ar to sajūtu, ka tas kredīts ir paspēlēts, bet vienlaikus arī bez kaut kādas tādas nospējas un varēšanas kaut ko būtiski mainīt tajā visā. Un tā ir viena no lietām, ko man ļoti bieži vaicā, īpaši tad, kad, nu, kad bija vēl tas revolucionārais vilnis, tur oligarhi un viss pārējais līdz 2011. gadam. Nu, kā tad tur ir? Kāpēc cilvēki neiziet ielās? Tik drausmīgi maz taču uzticās valdībai, tik drausmīgi maz uzticās parlamentam, tik drausmīgi daudziem nepatīk tur amatpersona X, Y un Z. Kāpēc viņi neiet ielās? Bet īstenībā tā nelaime ir tāda, ka, uzticēšanās un šis uzticības kredīts nav obligāti nepieciešams resurss, lai kāds politisks režīms ilgtermiņā varētu pastāvēt. Un par to mēs esam diezgan bieži pārliecinājušies arī visā vēsturē raugoties, ka ir bijuši ļoti daudz ilgstoši politiski režīmi, ilgstošas valsts, kurās ir ļoti zema elites leģitimitāte, bet vienlaikus viņš turpina pastāvēt. Un no šāda viedokļa raugoties, nu, tas, ka pie mums cilvēki raugoties uz tiem zemajiem uzticēšanās reitingiem brīžiem gaida kaut kā dumpi, ka nu ir tik zems, ka nu patās tur tiešām ir, notiks kaut kas negaidīts. Tas īsti nav pamatoti, jo mēs patiesībā redzam to, ka, nu, bez tā resursa var iztikt. Bet, ja mēs runājam par to, nu, uzticēšanās līmeni un šo zemo uzticēšanos, tad tieši tāpatās, kā jau atgriežoties pie iepriekš teiktā, tas uzticēšanās trūkums ir problēma vispārēja politiķiem un arī dzan sabiedrībai, tāpēc, ka mēs reizēm tā iedomājamies ar to, ka mēs paudīsim kaut kādu cinisku attieksmi vai kaut ko tamlīdzīgu pret to, tiem cilvēkiem, ko mēs esam ievēlējuši. Ja? Un uzskatīsim viņus jau a priori par kaut kādiem alkatīgiem maitām, ja? Kas tur ir iesēdušies tajos krēslos un tagad staigā mums pa galvu, ka mēs ar to viņiem kaut kā baigi ieriepsim. Īstenībā mēs viņiem neieriepsim, mēs ieriepsim paši sev. Tāpēc, ka tieši tāpat kā attiecībās starp advokātu un klientu vai ārstu un pacientu, arī tajā politikā ir ārkārtīgi nozīmīgi tieši šī te, nu, savstarpējā uzticēšanās, jo kas tad ir uzticēšanās būtība un kredīta būtība? Uzticēšanās būtība ir tāda, ka es tev nekontrolēju katru brīdi. Es pasaku, piemēram, kā jūs, nu, tad, kad lielai daļai no jums ir bērni, kas ir jau pušaudžu vecumā, kuriem noteikti aizvien vairāk un vairāk var sākt uzticēties, vai ne? Viņiem var ļaut uzticēties tajā ziņā, ka viņiem, piemēram, viņu var aizsūtīt uz veikalu, piemēram, ar kaut kādu zinām naudas summu un būt pārliecināts, ka viņš atnesīs to, ko viņam saki atnest un nevis to, ko viņš grib pats nopirkt. Īsakot, ka mēs atsakāmies no nepieciešamības kaut ko nemitīgi kontrolēt, kaut kam skatīties uz pirkstiem. Ja? Tieši tādā pašā veidā arī, nu, banka izsnodzot kredītu, ja tas ir normāls
kredītņēmējs savā ziņā atsakās no tā, ka viņi saka, ka mēs tev tagad katru mirkli skatīsimies uz pirkstiem, ko tu ar to naudu dari, un Dievs pasaka, neizdara kaut ko sliktu ar viņu. Un tā ir viena no problēmām, kas, manuprāt, ir pēdējā laika netik daudz Latvijas, bet pasaules, no attīstītās pasaules kopīga problēma, ka cilvēki kļūst neusticīgāk kopumā, un viņi aizvien vairāk un vairāk grib šo uzticēšanos kompensēt ar tiešu kontroli, skatīties uz pirkstiem. Un viena burvīga lieta, kas to atvieglo, protams, ir visas šīs informācijas komunikācijas tehnoloģijas. Vai ne? Ka tu var uzlikt kādai valsts iestādē par pienākumu pilnīgi visas viņa dokumentus, ieskaitot algu sarakstu, salikt kaut kur internetā, lai tikai kāds pilsonis, ja, kurš gribētu tur piekasīties, var paskatīties, cik saņem amatpersona X, cik saņem amatpersona Y. Ja? Un šī te, tā ir viena no lietām, ka mēs redzam aizvien vairāk tas, nu, mums veidojās rietumos kopumā tāda savu veidu neusticēšanās kultūra, tāpēc, ka ne tādēļ, ka nu, tie politiķi būtu pilnīgi visos gadījumos parādījuši, ka viņi ir kārkārtīgi slikti, bet tāpēc, ka mums ir šī te vēlēšanās uzticēšanos aizstāt ar tiešu kontroli tajā ziņā, kā skatīties uz pirkstiem. Ja? Nu, un tajā ziņā, iestājoties par sliktajiem politiķiem, kur Latvijā vienmēr tiek uzskatīti par kaut kādiem necilvēkiem un vispār tā teikt sabiedrības atkritumiem, kas kaut kādā daļā tā arī ir, bet nu, tas ir tāpēc, ka mēs viņu paši viņus tāds esam ievēlējuši. Bet te ir tas moments, ka viņiem, protams, nu, kā jūtās advokāts vai kā jūtās ārsts, kuram viņa klients vai pacients visu laiku grib skatīties uz pirkstiem un prasīt, apaga, ko tu tur dari? Man liekas, ne, ka šī tā nevajag darīt. Man liekas, ka vajag tā, un vispār parādi, ko tu tur esi sarakstījis. Vai ne? Un tas šā nemitīgā spēja kontrolēt, vai ne? Kas parādās aizvien vairāk vismaz politikā, to ārkārtīgi jūt ar to informācijas komunikāciju tehnoloģiju ienākšanu, vai ne? Kur tu īstenībā ar smartfonu vari, vai ne? Ierakties iekšā un izčekot pilnīgi visu, ko ir izdarījis tur kaut kāds, nu, teiksim, tur ministrs vai kāda tur ienākuma deklarācija, pastīties, kas viņam pieder, vai ne? Paskatīties, kāda konkursa tiek rīkot un tā tālāk un tā tālāk. Kas lielā mērā rada sabiedrībā to mentalitāti, ka uzticēšanās nav vajadzīga, jo tāpēc, ka ir tik daudz tieši kontrols instrumenti, ja, ka jūs varat pastīties pilnīgi, ko kas tiek darīts, ka tā uzticēšanās nav vajadzīga un īstenībā tas kredīts, bez tā kredīta lielos vilcienos var iztikt, vai ne? Kas varbūt nav tā pareizākā pieeja, jo tieši diezin, vai mēs sagaidīsim no ārkārtīgi efektīvu darbu no tādiem politiķiem, kurus mēs pēc definīcijas uzskatīsim par tādiem, nu, kā saka, nepaklausīgiem bērniem, kuriem ir visos mirkļos jāskatās uz pirkstiem un kuriem nevienā punktā nevar uzticēties. Un tā, manuprāt, ir viena no problēmām, kas Latvijā arī pietiekoši izteikt, ņemot vērā jau to manas pieminēto zemo reitingu un tās Izraēlas vēlēšanas. Tā ka, no tādu viedokļu raugoties, manuprāt, tas pats veids domāt par šīm politiskajām attiecībām, kā savu veidu kredītu došanas attiecībām, ir ļoti interesants. Vienīgi es arī neesmu īsti pārliecināts, nu, cik tālu šeit uz vietas var aizrakties tajā līdzībā, jo ir skaidrs, ka, nu, aizdošana un aizņemšanās, kā jau Sedlnieku kungs to tik teicis, ir universāls fenomens, taču mums ir jāspēj saskatīt kopīgais, bet mums ir jāspēj saskatīt arī atšķirīgais. Tas no manas puses arī viss. Paldies!